atnākot uz maiņas punktu, paskaties, kas te ir rakstīts. Tātad vispirms novērtē savu augu. Vai tas tev ir 29-30 gadus, tad viņš būs šis lolotais, vai 30 un vairāk, tad būs mantotais. Nākošais solis. Tu sagatavo zīmīti. Zīmīte ar sēklām, šeit ir jau mēs esam sadrukājuši. Un pie katras sēklas mēs obligāti pierakstam, kas tas ir par augu, uzrakstam šī auga īpašības. Piemēram, par pupiņām, kuras te ir atnestas, ir uzrakstīts, ka zemes ļoti ražīgas un patīk smilšaina augsta. Un kā viņu lieto? Lieto zupām un salātos, jo pupiņas ir šādas un ir sviesta pupiņas. Tad vēl arī uzraksta, kur tas augs ir cēlies, kāda ir tā auga vēstura. Šī saimniece no Strenčiem ir audzējusi viņu 5 gadus un ir mantojusi viņus no radiem. Un vēl noteikti ir vajadzīgs sēku lolotāju vārds un uzvārds. Un lai tomēr būtu kārtība un atbildība, ko mēs darām, jo mēs atbildam par savu darbu, mēs arī piereģistrējam reģistrācijas lapā, ierakstam vārdu, sēklas, cik daudz atnesām un parakstamies, ka mēs piekrītam, ka sēklas nonāk šeit sēklu maiņas punktā. Savukārt, ja esat atnesuši mantoto kultūru augstu, to piereģistrē datubāzē, lai citi cilvēki arī var uzzināt un lai saglabātos galvenais šie stāsti un saglabātos paši sēklas nākošām paudzēm. Es izpētu, kāda sēklas pirmkārt ir atnestas. Te ir salīdzis par kategorijām, kā es redzu. Augļi, saknes, lapas, ziedi, ārstniecības augi. Izpētu, vai tas varētu būt interesanti manam dārzam. Ņemu. Un tad es atstāju savu informāciju reģistrācijas lapā, kur pierakstu, ka es paņēmu un parakstos, ka es iepazinies ar noteikumiem. Ja? Rikards ir pierakstījis datumu, vārdu un paņēmis kāršu pupas un parakstījies. Tad viņš šo visu saliek kārtī un ņem sēklus un sēj. Un galvenais pēc tam saglabā šo lapiņu, pieraksta novērojumus, lai nākošā gadā zinātu, kas tev tās pa sēklām zināt, ko darīt.